Lai arī Latviju dēvē par koru lielvalsti ar senām tradīcijām, līdz šim vienīgā augsta līmeņa kora sacensība Latvijā norisinājās vienu reizi 5 gados. Tie ir koru kari, ko rīko pirms katriem vispārējiem dziesmu svētkiem. Starptautiskā Baltijas jūras koru konkursa idejas autors un mākslinieciskais vadītājs Jānis Ozols atzīst, ka ar šo pasākumu beidzot ir izdevies piepildīt senu sapni. Es esmu vienkārši laimīgs. Es esmu laimīgs, protams, varbūt no organizatoru viedokļa, ka visi trīs latviešu kori uzvarēja, varbūt tas nav tik labi, ja, teikšu godīgi, ja, nākamreiz Soma pastīsies nav vērts braukt, bet tā nebūs, ja, noteikti ir vērts braukt. Bet, nu, mēs vienkārši atkal pierādījām to mūsu latviešu koru kvalitāti, un tas ir arī viens no tiem iemesliem, kāpēc šādam konkursam šeit ir jābūt. Pirmās vietas konkursā sadalīja latvieši. Trešajā vietā sieviešu koris Balta, otrajā jauniešu koris Balsis, bet konkursa Grand Prix ieguva Kultūras akadēmijas jauktais koris Sola. Tā vadītājs Kaspers Ādamsons tika atzīts arī par labāko diriģentu. Šī ir pirmā reize, kad mēs esam devušies uz konkursu, kas notiek pirmo reizi. Un pirmā reize, laikam, arī ir tā, kad mēs esam uzvarējuši tajā pirmajā reizē. Un esam bijuši vismaz žūrijas prāt tie veiksmīgākie un tie skanīgākie. Tas ir liels saviņojums, liels prieks īstenībā. Sola, tas ir uz gala svētki. Jā. Viena lieta, jā, koris, nu, tur ir daudz faktoru, tur ir intonācija, tur ir dinamika un cik tu atbilst noši tekstam, un tas tā ir viena tā tehniskā puse. Bet tas galvenais jau ir tā muzikālā brīnuma radīšana. Jā. Tur Sola bija nepārspējams. Jā. Konkurss visticamāk kļūs par tradīciju, jo jau pirmā starptautiskā Baltijas jūras koru konkursa izskaņā tika izziņot nākamā konkursa norises laiki 2017. Gada septembrī. Līga Gaigale, Edgars Bite, Latvijas televīzija.